Latvijas basketbola līgas trešās divīzijas turnīra ietvaros 1. martā sporta klubs Rūjiena savās mājās uzņēma Jūrmalas sporta skolu, kuri bija rūjieniešu tiešie konkurenti par 8. vietu. Spēles 1. ceturtdaļa pagāja punkts punktā. Neviena ne otra komanda nespēja izvirzīties pārliecinošā vadībā. Tomēr tās izskaņā rezultāts bija nedaudz labvēlīgāks rūjieniešiem. Otrās ceturtdaļas sākumā mājinieki nespēja gūt nevienu punktu, kas Jūrmalas komandai deva labu iespēju atstāt pretiniekus iedzinējos, ko viņi neizmantoja. Savukārt rūjienieši ceturtdaļas vidū spējas atvērt spēles pavadienu un izvirzījās vadībā, kur noturēja līdz pat maču beigām. Pēc 20 nospēlētām minūtēm rezultāts 41-32 mājinieku labā. Trešā ceturtdaļa lielus pārsteigumus vairs nenesa, un spēlētāji vien turpināja iepriecināt skatītājus ar skaistiem un precīziem tālmetieniem. Spēles galotnē viesi nedaudz aktivizējās un rezultāta starpību samazināja, kas gan nebija uz ilgu laiku. Rezultātā sporta klubs Rūjiena svinēja uzvaru ar 84-73. Šajā spēlē mēs maksimāli ātri spēlējām. Vienkārši skrējām ātri, devām piespēles, ātri metām pa krosu, daudz neko nedomājām. Un tā kā mums krīt, viņiem īpaši varbūt arī krīt, bet īpaši nē. Un vienkārši ātri spēlējām. Un ko jums dod šī uzvara? Šī uzvara mums bija vienkārši nenormāli svarīga, jo Jūrmala bija aiz mums. Mēs dalījām, mēs cīnījāmies vienkārši pa 8. vietu, tā kā mēs viņus vinējām, tad mums ir 9 uzvaras. Un ja mēs vinējām pa cik tur vairāk nekā 3 punktiem. Un nozīmē, viņi vinēs kaut kādu tur LU95 un tāpat tad bija spēle pa divām uzvarām. Tā kā, ja izšķirsies, tā play-offā tiksim mēs, nevis viņi. Spēles absolūtais līderis rūjeniešu komandas rindās bija Juris Alpeus, kurš uz laukumu pavadīja visas 40 minūtes un guba 33 punktus. Ar rezultativitāti izcēlās arī Mārcis Brīnums gūstot 21 punktu un Agnis Brauns gūstot 11 punktus. Nākamā spēle rūjeniešiem 8. martā pret turnīru tabulā 3. vietā esošo Limbažu olimpiskā centra komandu. Amanda Anna Bērziņa, Arturs Gruzdiņš, Rūjienas televīzija.